Re, viss ēters ir te! Uzticēšanās krīze valsts vadībai nav unikāla tikai pie mums Latvijā. Tomēr šeit sevišķi zemi ir iedzīvotāja ticība savai spējai ietekmēt lēmumus. Eirobarometra 2021. Gada rudens dati liecina, ka tikai 23% iedzīvotāji mūsu valstī tic, ka ar savu balsi var kaut ko mainīt. Kādas tad ir līdzdalības iespējas valsts pārvaldē? To īsās praktiskās nodarbībās plāno izgaismot valsts kancelei, rīkojot pareizos kursus, kas notiks janvāra otrajā pusē. Un par tiem vairāk mēs jautāsim kursu lektorei, komunikācijas ekspertei Janai Bunkus. Labrīt. Labrīt! Kāds tad vispār bija ceļš, cik jūs par to varat pastāstīt no tāda, mums ir kā zināmā saukļa zīne savas tiesības, vai arī nesēdi malā, piedalies, iesaisties līdz nu, šādam projektam, kurā iedzīvotāji detaļās var iepazīties ar versijām savai līdzdalībai, tā pa plauktiem jau praktiski to saliekot. Ceļvedi, var teikt dabūt. Es domāju, ka šis ceļš sākās tajā brīdī, kad mēs ieguvām kā valsts neatkarību, sapratām, ka mēs esam demokrātiski iekārt, un tajā brīdī arī sākās šis ceļš. Šis ceļš ir noteikti nebeidzams, jo par to ir jārunā, jāstāsta, jāveicina šī līdzdalība ar vien vairāk, tāpēc tas ir tāds nepārtraukts process, un tāpēc arī ir tapuši šīs nodarbības, lai tā īsi, kodolīgi, interaktīvi pastāstīt iedzīvotājiem, atgādināt iedzīvotājiem par viņu iespējām līdzdarboties valsts attīstības veidošanā dažādos līmeņos. Ja? Nu, jo citreiz ir iedzīvotāji iedomājas, tā, lai es varētu ar savu balsi kaut ko ietekmēt, man noteikti ir jābūt vairākam augstākām izglītībām, zināšanai visās nozarēs, ārkārtīgi erudītam, profesionālam, bet ļoti bieži šīs iesaistīšanās iespējas ir dažādos līmeņos. Nu, pieņemsim, cik bieži mēs tā varam godīgi pateikt, tad, kad valsts pārvalda vai mūsu valsts aicina piedalīties kādā aptaujā, cik bieži mēs piedalāmies tajā aptaujā. Un mēs tajā brīdī nemaz neatpazīstam, ka tā ir tā līdzdarbības forma izteikt savu viedokli arī šādā veidā. Mēs redzam nākamos valsts pārvaldes lēmumus, mums ir sajūta, ka tiem, kas varbūt piedalījās, ka nu, nekas no tā vispār nav ņemts vērā. Nu, tas varbūt ir apusē viens otru tādā negatīvā ciklā ievelkošu attieksmes jautājumu. Jums ir pilnīgi taisnīgi, ka tas ir apusējs process. Tāpēc šo nodarbību ietvaros jāver divas reizes. Mēs esam tikušies arī ar valsts pārvaldes darbiniekiem, stāstot par komunikācijas iespējām ar iedzīvotājiem, kā efektīvāk iesaistīt iedzīvotājus, kā viņus veiksmīgāk uzrunāt arī. Un tā gluži nav, ka iedzīvotāja vēlmes vai viedoklis netiek ņemts vērā. Ir jautājums, cik reizēm šis viedoklis ir pamatots ar faktiem, datiem, un ļoti bieži jau mēs redzam arī komentāros, ka tas viedoklis vairāk ir tāds emocionāls, nu man nekas nepatīk, un man viedokli nekad neņem vērā, un tā gluži nav, jo... Nu, viss ir slikti, ceļš nebūs efektīvs valsts pārvaldes veicināt. Tā nav, mūsu valstī nebūtu viss, nav tā, ka viss ir slikti noteikti, nē, un ir jautājums par to pašu mūsu vēlmi iesaistīties. Par to, ja mēs atveram jebkuru ministrijas mājaslapu vai ministra kabineta vai valsts kancelēs, mēs redzam, ka tur pretī nāk sadaļas sabiedrības līdzdalības iespējām, tiek skaidrots, kā to izdarīt efektīvāk. Pieņemsim, valsts kancelēs mājaslapā ir ļoti sīka un detalizēta, ļoti vienkārši paskaidrots, kā to var izdarīt. Tikai jautājums, vai es nu, gribu tajā brīdī to lasīt, vai saprotu to informāciju, vai es esmu gatavs to skaidrs, darīt. Skaidrs, ka arī. Tas prasa, zinām, enerģijas ieguldījumu un laika ieguldījumu no cilvēka paša. Ja mēs paskatāmies uz Latviju, protams, šie dati par to, ka par neusticēšanos valsts varai un dažādi citi tamlīdzīgi statistika diezgan tādu padrūmaina iezīme, kas varētu arī savā ziņā sasaukties ar šo cilvēku vēlmi vai nevēlēšanos iesaistīties. Ja mēs salīdzinām ar citām valstīm, ir kādi tādi labie piemēri, kur tiešām sabiedrība ir ļoti aktīva, aktīvi iesaistās, nu, līdz ar to panāk arī lēmums, kas ir tās interesēs? Jā, ļoti labs piemērs ir Skandināvu valstis, kurās arī šie visi barometri arī parāda, ka iedzīvotāju uzticēšanās valsts pārvaldai valdībai kopumā ir ļoti augsta. Protams, ka mēs esam tikai ceļā uz to, bet es noteikti to izskaidroju, ka mēs tiešām esam jauna Eiropas Savienības valsts, mums demokrātija ir salīdzinoši jauna, un mēs esam tikai ceļā, lai saprastu, cik svarīgs patiesībā ir katra mana kā iedzīvotāja viedoklis valsts veidošanā. Ja? Bet pie mums kādi labi piemēri, kas ir izgaismo, varbūt tā mana valsts platforma vai kas cits, ko jūs varētu minēt, kas ir nu, tādi jau celmlauži šajā jomā, kad tiešām praktiski mēs redzam. Jā, mana balss LV ir viens no šādiem piemēriem. Otrs piemērs ir tiesību aktu portāls, kur mēs varam tiešām redzēt pēdējā laikā ļoti aktīvi
iedzīvotāju iesaistīšanos, komentāru izteikšanu. Tātad tas ir par normatīviem aktiem, par aktu projektiem. Ja? Un, tāpat ir dažādas aptaujas, diskusijas. Un kas ir jāsaka, kas arī iedzīvotājiem ir jāsaprot, ka brīžiem, ja ir tā sajūta, nu, ko tad es tur viens varu izdarīt, nu, es taču tur neko nevaru, tad vienmēr jāatcerās, ka mums ir ļoti nopietns un profesionāls arī nevalstiskās organizācijas valstī, kuras var palīdzēt līdzdarboties šajos procesos un aktuālajos jautājumos. Pavisam īsi, kā šie pareizie kursi notiks? Visam vienkārši mēs tiksimies ar iedzīvotājiem, tieši tāpat kā mēs tikāmies ar valsts pārvaldes darbiniekiem, mēs tiksimies tieši saistē. Un tas būs tāds ļoti īsa nodarbība, tikai 50 minūtes, no kurām 20 minūtes es stāstīšu par tām līdzdarbības iespējām, tātad ko katrs cilvēks var reāli darīt un izvēlēties to savu līmeni, cik tālu viņš ir gatavs iesaistīties. Un otrajā daļā kopā ar mani studijā būs sabiedrības līderi, kuri stāstīs savu pieredzi šajā jautājumā, un mēs noteikti veicināsim arī iedzīvotājus iesūtīt jautājumus, atbildēt uz neskaidriem jautājumiem. Kaut kādus testus varbūt veikt paralēli par zināšanām, arī spiest. Jā, interaktīvi tad tādas iespējas pastāv, es pieļauju, vai ne? Mēs ar valsts pārvaldi arī mēģinājām šo dialogu veicināt, rakstīt komentārus un mēģinājām turpat arī atbildēt. Es domāju, ka būs aktīvi, zinot mūsu iedzīvotājus, būs viss kārtībā. Ko, ja gribas kaut ko mainīt, tad pašam arī ir jāpieceļas un kaut kādā mērā jāiesaistās. Viennozīmīgi. Jā, pus mēnesis, jā, janvāra otrā puse no 16. Jā, jo mums ir jātiek arī no šī stereotipa vaļā arī iedzīvotājiem un arī valsts pārvaldē noteikti, ka ir mēs un jūs, nu tā sajūta, ja, kad ir valsts pārvalde vai likumdevējs, kurš pieņem likumu, kurš atrodas kaut kur tur tālu, un es kā iedzīvotājs, kurš atkal esmu kaut kur tālu. Nē, tā nav. Mēs valsti veidojam kopā. Ja, un šī sajūta ir jāmēģina atmest. Lai tiešām izdodas šo kursu ceļā, pareizo kursu ceļā, vēl nedaudz šai virzienā arī sabiedrību pabīdīt. Pareizo kursu. Paldies. Paldies. Paldies jums, Lāc. Jāna Bunkas, komunikācijas eksperte un arī lektore šajos kursos bija šeit pie mums.